jāparāda, tu gribi piederēt viņam vai ne, mēs iedam dziesmu, es piederu tam kungam, tu patiešām gribi viņam piederēt, vai tu tikai runā tā. Un pienāk tavā dzīvē moments kaut kāds, kad Dievs tev pārbauda, vai tu patiešām gribi piederēt. Un kas ir notiek? Tad pie viņa sapulcies visi Levija dēli, tie bija kalpotāji, nu, tā kā cilts, ja? Levija dēli. Un viņš tiem sacīja, tā saka, tas kungs izdēla Dievs, apjozieties ik viens ar savu zobenu, pārstāgiet nometni iedami no vieniem vārtiem uz otriem, un nokāviet ik viens savu brāli, savu draugu un savu tuvāku. Iedomājies? Tu iedomājies? Kāpēc? Viņi visi bija sacēlušies pret Dievu. Viņi faktiski bija pretinieki kļuvuši. Būdam tā tauta, ko Dievs mīlē, ko izved laukā, ko no verdzības, viņi bija kļuvuši par pretiniekiem. Un šiem kalpiem bija it kā jānogalina. Un mēs sakam, šausmīgs Dievs, vai ne? Bet es tev vedīšu to paralēli ar jauno derību. Tad šeit ir, un te rakstīs, kas ir. Un Levija dēli, tie, kas viņi parādīja, ka viņi bija, jo viņi arī visu to darīja. Viņiem vajadzēja apstādināt to kopā ar Ārona, bet viņi arī to visu darīja. Un tagad no jauna jārodās kaut kam, kas tomēr pieder tam kungam, kas paliks ar to kungu kopā. Tagad jaunai tautai jārodas, tā kā mēs arī teicam, mēs kaut ko izdarām pilnīgi aplam, bet Dievs ļauj mums atgriezties atpakaļ, bet tev ir jāsāk dzīvot citādāk, un viss vecais ir pagājis un jāsadedzina. Un šeit ir rakstīts tālāk interesanta lieta. Un Levija dēli darīja, kā Mozus bija tiem pavēlēs, un tādā dienā kritā ap 3000 vīru. Ap 3000 vīru kritā. Un te es gribu, lai tu atceries, kas zina vārdu, otru apustuļu nodaļu. Es viņu nelasīšu, bet tur ir rakstīts. Tur ir cita lieta, tad, kad uz Dieva kalpiem, arī Dieva kalpiem apustuļiem, kas gāja Kristu un pakaļ, jo viņiem pēc tam nebija vienkārši, kad Kristu jau piesiet krustā, tad viņi nebija vairs tie, kas iet ar uzvarētāju kopā. Viņi gāja ar to kopā, kas bija nosodīts, ko dzenāja, un viņus dzenāja tagad. Un, kad mēs zinām, viņi visi turējās kopā, par viņiem nonāca svētais gars, viņi kopā ēd vakarēdienu, viņi kopā mācība viņiem kopīgi, viņiem viss vispār bija kopīgs, ja? Un mēs zinām, cik viņiem Dievs toreiz pievienoja? 3000. Un tad interesanti, tie tā kā nokauj, un tu tā kā pievieno. Bet, zini, tur jau tā lieta, ka tad, kad cilvēks pa īstam, lai gan mēs zinām, ka Kristus arī teica, ja tu pa īstam gribi kalpot man, tu nevari, tev pat māte un tēvs un no ģimene tev reizēm, tev būs jānoliek otrā plānā. Citā tu man nevar kalpot. Bet tu viņus iegūsi tajā pašā laikā. Ja? Un Te ir interesanta lieta, jo viņi savējo brāli, tad ģimene tā kā, ja? Tas ir aptien tas pats, kad Jēzus kalpojot, atnāk māte ar brāļiem, viņam saka, klausies, ka māte ar brāļiem atnāca, nu viņam tur, nezinu, kāds lauciņš jāapstāda vai vēl kaut kas tur jādara, nu kas ir darba kaut kā, nu zelts, lai būtu vēl ko auskari ielikt, ausī vai vēl vienu māju nopirkt, vēl vienu mašīnu nopirkt, vai vēl vienas bikses nopirkt, vajag obligāti tas jāizdara. Bet Kristus kalpo, un Dievs saka, šis ir pirmais. Un ko Kristus pateica par saviem māti un brāļiem? Viņš pats, ka mana māte un tēvs, mana ģimene ir tie, kas klausās Dievu vārdu un dara to. Nevis tikai klausās, tikai runā, bet dara savus darbus. Un grib, lai Dievs svētī viņu darbus. Viņi nav gatavi nolikt no savējo, jo tas ir bailīgi. Tev nebūs, varbūt, ko ēst, tev kaut kas neizaugs, tev kaut kas nebūs, ja? Bet ir kaut kādas lietas, ka tev svētais gars pamanīja, tev jāizdara šis pa priekšu. Un tev tā doma bailes, ka tas nevar to darīt. Man jāizdara tas, ko es domāju. Dievs svētī, ko es izdomāju. Kāpēc tu nesvētī? Kāpēc tu nerunā ar mani? Kur tas Mozus ir? Un tu izlaiž savu zeltēlu. Ja? Bet Dievs saka, ej atpakaļ, ieklausies, man nebaidies no šī svētā gara. Es visas izdarīšu, lai šis svētais gars, tas radīs zem un debes, lai viņš būtu tevi, lai viņš tevi vadītu, lai viņš varētu tev izvest cauri dzīves lietām. Arī manām likumām viņš izvedīs tev cauri tā, ka tu neapgrēkosies. Bet vai mēs viņu dzirdam? A šeit ir interesanta lieta, jā. Viņi tā kā it kā nogalinē 3000. Ko tas nozīmē? Nu, šodien es skatos, es domāju, tas ir aptuveni tāpatās, jā, man arī bijis manā dzīve. Man ir, es, kā lai tu pasaka, vai nu es priekš tiem saviem draugiem un saviem kaut kādiem pat radiem nomiru, vai viņi priekš manis, nu to grūti pateikt, bet nu, man ir tādi draugi un tādi radi, ar kuriem man ilgs gads nebija šķirta, tikai tāpēc, ka es, kā man teica, tu esi fanāts, tu pārāk seko. Man pat tēvs to teica, bet pagāja gadi, kādi pieci. Viņš ar asarām manā mašīnā pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu. Bet viņš tā nebrīdī nesaprata. Un varbūt tas aptien, es to tā redzu, aptien, tas tā ir, ja tu gribi kalpot Kristum pa īstam, ja tu gribi iet pakaļ šiem Dievam un vest ārā arī citus no kaut kurienes. Viņi patiesi domā, ka viss ir normāli, ka tu neesi normāls.
Bet pa īstam ir savādāk. Un īstā versija būs tikai, zināt, kad, tad, kad to mūži ir grāmatu atvērs. Jo te tālāk ir rakstīt par to grāmatu. Es pat kaut kā iepriekš tā nebija par to domājis, ka tas ir tā mūsu grāmata, kaut kas tam līdzīgi rakstīts. Ja? Bet te... 31. Pants. Un Mozes saka, Mozes griezas atpakaļ pie tā kunga un sacīja, ak šī tauta ir darījusi lielu grēku, ka tā sev taisījusi Dievu no zelta. Bet nu piedod viņiem viņu grēku, viņu grēkus. Un ja ne, tad izdzēs mani no savas svētās grāmatas, ko tu esi rakstījis. Mozus zināja, ka viņam ir Dievam ir grāmata. Mozus zināja, ka viņš ir ierakstīts šajā grāmatā. Viņš saka, ja tā tauta tiek izrakstīta laukā, tad man arī izrakst ārā. Ja? Un tas kungs sacīja uz Mozu, ik katru, kas pret mani ir apgrēkojies, es izdzēsīšu no savas grāmatas. Un tāpēc mums vajag šo svēto garu, jo mēs paši visu laiku kaut ko sagrēkojam. Mēs pat varam nesaprast, ka mēs sagrēkojam. Mums pat vienkārši nav atklāts, ka tas ir grēks. Un tāpēc Dievs ir Dievs svēto garu. Un šis svētais gars mums palīdz atjaunoties. Viņš palīdz, jo teiks tā, tas, kurš staigā garā, tas, kurš staigā garā, tas var uzvarēt grēku. Un te es atgriežos atpakaļ pie jau, ko es sen esmu teikusi, ka Mārcis Jencītis saka, viņam visādi šausmīgākie grēki, viņš saka, kā tik varbūt tāda man bija pirms tam, ka es atgriezos pie Dievu, bet jā, man tagad it kā, tu, un mēs viņam jautājam, nu, bet kā tev ir, kā tu domā, tas tev var vilkt atpakaļ, viņš bija narkomāns, cietumnieks, nu, šausmīgs cilvēks viņš bija. Jā, viņš pats saka, es viņu nepazinu toreiz. Tagad viņš liekas jauks cilvēks. Viņš saka, zin, ja es katru dienu nelūku 3 stundas, iespējams, es būtu tāds pats un ļoti ātri. Viņš saka, un es to faktiski zinu, tie dēmoni gaida, jo Dievvārdē teiks, ja nepagursi, ja tu lūksi un nepagursi. Viņš saka, tāpēc es diezgan daudz laiku pavadu mēlēs, vienkārši arī mēlēs lūdzot. Pavadu laiku ar kungu kopā, viņš saka, un es zinu, ka es ne ar kādu naudu nevaru nopirkt to brīvību, kas man ir vajadzīga. Ne ar kādu naudu, ne ar kādu darba vietu, ne ar ko. Ja tie besi atgriezīsies, visi tie dēmoni, saka, ja? Tad es atkal skriešu kameras durvis un gribēšu, lai es nomirstu, un es nevarēšu nomirt. Ja? Dievs mums ir devis iespēju būt ar visu savu dzīvi, kādu mēs esam nepilnīgi. Viņš atstāsim šo svēto garu šiem pēdējiem cilvēkiem šo pēdējo 2000 gadu laikā. Šiem no Kristus miršanas mēs esam tādi cilvēki, ka mēs varam, jā, mēs kļūdāmies, bet svētais gars caur vārdu, caur braudziem, caur tām visām lietām, viņš atklāja to, un tev ir iespēja mainīties. Kāpēc? Tev ir svētais gars, tev ir palīgs, kuru mēs neredzam. Tas ir tas pats neredzamais Dievs, kas veda Izraela tautu caur tuksnesim ārā. Viņš arī bija neredzams, bet cilvēks ir kaut ko redzam. Viņš nav redzams. Kā viņš būs redzams? Caur darbiem, caur kaut kādām lietām, kas tev notiksies. Un jā, no sākuma tu lūksi un būs tas, ko tu gribi. Bet tad pienāk laiks tavā kristīgā dzīvē. Ko nezinu, kristietis. Tas ir svaidītais, tas ir skat, cilvēks, kas apveltīts ar Kristus spēku būtībā, tas tulkojums ir. Cilvēks, kas apveltīts ar Kristus spēku. Apriekš, kam Kristus vajadzēja spēku? Lai turpinātu Dieva darbus. Viņš saka, mana maize ir Dieva darbs. Un es gribētu šodien tā pārdomu vēl šo dienu, šo vasaras svēku dienu, un par cik šajā dienā pienesa maizes, pirmās maizes pienesa Dievam. Pienesa pirmās divas kukulīšu maize, pienesa jērus, pienesa grēku nožēlas upuri, pienesa miera upuri, pienesa dedzināmu upuri. Mums grēku upurs vairs nav jāpienesa, bet kas ir Kristus. Viņš ir mūžīgs upurs. Nu, tad ja mēs ticam viņam, ja? Bet tikko mēs ticam Kristum, uzreiz ir svētais gars, kurš grib ar mums kopā darīt lietas uz šīs zemes pie savām dzīvēm un pie citām. Tas ir interesants, šis darbs. Kādi mums ir vasaras svētkos, protams, mums būtu jāatnes šeit augļi. Un ne tik daudz varbūt tas, ko mēs ar rokām darām, tas arī ir jauki. Es gribētu, ka mēs, nu, mums nav šis tāds augļu nešanas, tā kā mums nav rudens šodien, ja? Izraēlā, redzat, ir pavisam cits laiks, ja? Un es arī viņiem, man te bija runas ar Orēnu, es saku, mums ir dažādi laiki, dažādi saprašana reizēm par tām, nu, salīdzinājumam tādām lietām. Ja? Un šeit... Atkal, bet es domāju, ka mēs šajā gadījumā mums būtu jāpienēst šajā vasaras svēku dienā šie garīgie darbi. Nu, ko tad mēs kopā ar Dievu esam darījuši, jo mēs esam Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu, labiem darbiem, ko Dievs jau sen ir sagatavojis. Mums no, savu svēto garu jādabu no Dievu, kas pa darbu man jādara. Un faktiski, ja mēs esam izgājuši, tad bija pasās svētki, lieldienas. Pēc tam pagāja 40 dienas, un Jēzus uzgāja debesīs.
Un vēl pēc 10 dienām viņš pateica saviem mācekļiem, ejiet atpakaļ uz Jeruzālēm, pieņemieties spēkā, ja? Un tad iesiet sludināt. Viņi gaidīja 10 dienas, viņi tur bija kopā, tur augšistabā un tā. Un tad pienāk moments, kad nonāk svētais gars, un viņi sāk runāt mēlēs. Un tad viņi iet un sludina. Un tad pietiek pielīk šie 3000, un vēl tie cilvēki sākās zīmes un brīnumi viņa kalpošanā. Ja? Bet viņiem bija šim laikam jāsagaida. Jo atnāca šis īstais auglis, ko viņi paņēma sevi un ieņēma sevi. Un tas auglis ir mūsos šodien vēl svētais gars. Tikai mums neticās. Mums vajag kaut kādu tur lielu vīru, kas pasaka, būt izceļon, esi dziedināts, bija saved, vai kaut kas tur. Tad mums tad kaut kas uzliek rokas, un tad mēs būsim dziedināti. Ja, bet principā, viņš ir mūsos. Viņš ir mūsos. Viņš grib runāt ar mums. Viņš grib palīdzēt mums. Viņš grib kaut kādā veidā izvest mūs visādiem dzīves ceļiem. Tie vasaras svētki, ja 50 dienu svētki, jeb nedēļu svētki. Ja, tās bija 7 nedēļas. Interesants, 7 dienas nedēļā un 7 nedēļas. Tāds, dievam tāds skaits kaut kāds interesants patīk, ja? 7 reiz 7, 49 un 5 no dienās 1. Ja? Šie svētki, faktiski mēs varam teikt svētāk ar svētki. Ja mēs paskatāmies tagad no šajienas pāriem uz otro apustuļu darba nodaļu, apustuļu darbi, ja? Tad tur mēs varam, tur iet runa par šo pašu laiku. Par šo pašu laiku. Otra nodaļa sākas. Un kad vasaras svētku diena bija atnākusi? Tā bija tāpat diena, nu, pēc gada laika, tāpat diena, kas bija to mūsu toreiz, ja? Kad vasaras svētku diena bija atnākusi, visi bija sapulcējušies vienā vietā. Un piepeši no debesīm nāca rūkoņa, it kā stipras vējš pūstu, un piepildīja visu namu, kur tie sēdē. Kā es gribētu, ka tagad tāds nāktu, un visus piepildīt ko. Sida baka siti alo robo soto pasha sata alo robo siti. Siranda da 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 baka siti da boshi siti. Shida da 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 baka sata alo robo soto pasha siti alo robo siti. Svētais gars piepild mūs, pat ja nav rūkoņi. Kungs, lai mūsu ticība mūs piepild. Jēzus, mēs šodien skatāmies, kungs, uz tavu krustu. Un tu mīri un izcieti visu. Kungs, tāpēc, ka tu zinā, ka mums vajag šo svēto garu. Soto boshi siti, šie svētā gara svētki. Šie ir spēka, dziedināšanas un augšām celšanās spēka. Spēks, kas mūs noturē šajā dzīves grāmatā. Ejot cauri šīm dzīves grūtībām, ejot cauri visai dzīvei. Līdz tam momentam, kungs, kad mēs pāriesim, kungs. Kad mēs pāriesim citā dzīvē. Un kur mums būs jāsastopas ar tevi. Un kur tu vilksi savu pirkstu par šo mūžības grāmatu. Kungs, mēs negribam būt iztrīpot. Mēs negribam būt izdzēsti, kungs. Jēzus vārdā, mēs tev pateicam par svēto garu. Jēzus vārda svētais gars ienāca mūsos. Ienāca mūsos vairāk, kļūsi topi dzirdams vairāk. Topi dzirdams, un mēs tev lūdzam piedod Jēzus vārdā, ja mēs esam tev apbēdinājuši, ja mēs esam kaut ko darījuši tāds, ka tev nācās apkust, ka mūsu bija pārāk daudz un tevis bija maz, un mēs neļāvām tev pieaugt, mēs neklausījāmies vārdu, mums nebija laika lūkšanām, mums nebija laika grāmatām garīgām, mums nebija laika Dieva vārdām. Kungs, mēs tev lūdzam piedod mums, ja mūsu iekšējais cilvēks, šis garīgais, šis tavs gars nav pieaudzis, mēs tev lūdzam Jēzus vārdā, bet no šīs dienas, Kungs, mēs tev pateicam, ka tu esi žēlīgs, kungs, ka tu esi tas, kurš apžēlojas, un tu no jauna raksti šais plāksnēs, tu no jauna ļauj paņemt no šīs plāksnes savās rokās, un atkal tu ierakstīsi jaunas rakstus, mēs tev lūdzam, kungs, mēs tev lūdzam, kungs, ja pat mūsu sirds ir bijusi tāda, kurās tu nevarēji ierakstīt, tāda, kurā varbūt bija pārāk daudz šī zelta teļa. Jēzus vārdā, kungs, mēs šodien tev lūdzam, kungs, lai Jēzus Kristus vārdā mūsu sirds mainās, un tava roka var tu ierakstīt šo savus rakstus. Kungs, ka mēs patiešām esam tavs darbs, Jēzu Kristu. Tavs darbs, Jēzu Kristu, kas esam radīt labiem darbiem, ko tu, Tēvs, jau esi iepriekš sagatavojis. Tēvs, mēs gribam zināt šos darbus, kas mums jāpadara. Mēs gribam būt, kungs, tev izmantojami. Kungs, lai ne tikai mēs prasītu, ka mazi bērni, un būtu
dusmīgi, ja tu kaut ko nepiepildi. Kungs, bet, ka mēs ejam šai briedumā, ka mēs esam kā brieduša maize, kā brieduši vārpas, kā brieduša šīs vārpas, ko tu paņem, ko tu nopļauj, kungs, un ka tu vari lietot citiem. Ka mums, kungs, ka mēs esam šī maize citiem. Mēs tev lūdzam, kungs, Jēzus vārdā, lai tavs gars pieaug mūsos Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies par šo vasaras svētku dienu. Kungs, arī mēs gribam būt tie tavi mācekļi, tavi kalpotāji, kungs, kuri dara tavu darbu, kuri neaiziet prom no tava darba, un tikai izskata pēc nepiesauc tevi, un tikai izskata pēc nenāk uz dievnamu, bet nāk uz dievnamu, kungs, ar alkām, kungs, dzirdēt kaut ko no augšienes, saņemt savai dzīvē, lai notiktu izmaiņas, kungs. Es tev lūdzu, kungs, Jēzus, vēl šis gars, kur tu mums esi atstājis savu garu, savu spēku, savu mīlestību, savu šo spēju dziedoties, savu spēju uzvarēt, nostāvēt, kungs, būt pacietīgam, būt lēnprātīgam, kungs, lai šis gars pieaug mūsos, mēs tev lūdzam. Mēs, Jēzus vārdā, šodien šeit esam sapulcējušies, lai tavs gars nonākt par mums, vēl un vēl, kungs, jo mēs savos laikos, mēs tērējam tevi, mēs pazaudējam tevi, mēs daram nepareizes lietas tāpat kā tevu tauta tūkstnesī. Kungs, Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu mums esi devis šo kungu, ka tu mums esi devis šo svēto garu, kas ļauj mums atkal celties augšā. Šis dzīvības garš, šis sēklas centrs, kungs, kurš liek uzdīgt atkal pēc gadiem, ļauj uzdīgt atkal, kungs, uzdīgt un augt un nest augļus, kungs, es tev pateicos, ka mūsos ir šīs sēkla, tava sēkla, šis svētais gars, mēs tev pateicamies Jēzus vārdā, mēs tev lūdzam piedod. Piedod, kungs, ja mūsu dzīvēs ir lietas, kungs, kas tev nepatīk, ka ir divdomība, kungs, ja ir šīs te liekulība, ka mēs runājam vienu, darām citu, kungs, ka mēs sodām citu, bet paši savā dzīvē neredzam lietas. Jēzus vārdā, mēs tev lūdzam piedod un palīdz mums pieaugt šajā taisnībā. Palīdz mums pieaugt par tiem cilvēkiem, kungs, kas sevi vairāk skatās, kas meklē, kungs, lai mainītos tā, lai būtu izmantojums citiem. Nebaidīties būt izmantojumiem citiem. Kungs, ka mēs patiesi tavi kalpi kļūtu. Patiesi mēs tev pakaļ ietu. Mēs tev lūdzam, kungs, Jēzus vārdā šodien. Mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Šo spēku no augšienes. Kas pārveidot mūsu dzīvi, mūsu bērnu dzīvi, mūsu bērnu dzīvi, mūsu tautu, mūsu zemi. Mēs tev lūdzam Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies, kungs, par to, ka tu to atklāji. Un par šo brīnišķīgo dienu, ko mēs varam svinēt, Jēzus vārdā, lai mūsu nami mainās, lai mūsu nami top gaišāk Jēzus vārdā, lai pārvetumi to kļūst mazāki. Kungs, lai mūsu nami patiešām kļūst par tiem namiem, par ko tu runā savā vārdā. Kungs, lai mēs esam kā šie tavi kalpi, kas teica, es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Es nezinu, ko citi darīs, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Un es nebīstos, man nepietrūks nenieka, Kungs, jo tu esi mans gans, pat tad, ja es nebūšu kaut kādā vietā, kur var nopelnīt šo zeltu, bet kungs, es būšu tur, kur tu tērē sevi, kungs. Es zinu, kungs, ka tu mani vienalga pacels, tu vienalga mani vedīs, tu vienalga, kungs, man piepildīs, tu vienalga manas mantnīcas būs pārpārējo ejošu mēru piepildīts. Kāpēc? Tāpēc, ka tavs gars no debesīm, kungs, tas dara savas lietas uz šīs zemes, viņš neatstās savu bērnu. Es tev pateicos, kungs, es tev slavēju, kungs, ka tu esi mums. Jēzus vēl tavs dziedinājums vēl nāk klētām, kam ir vajadzīga dziedināšana Jēzus vārdā. Svētais gars piepild šos ķermeņus Jēzus vārdā ar savu garu. Jēzus vārdā, kungs, piepild. Šodien mēs, kungs, nožēlām tavā priekšā nepareizas lietas, un tavam garam ir pilnīgi brīva vaļa šodien Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies, kungs, tavs gars. Svētais gars, Jēzus vārdā piepild. Piepild šo vietu, Jēzus vārdā piepild katru tukšu trauku, kurš ir izlējis nožēlā sevi. Kungs, piepild šo trauku, jo šo pilno lepno trauku tu nevar piepildīt. Mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā, dod mums šo drosmi izliet savas nelabās lietas, šīs tumsi no sevis. Kungs, jo dažkārt pietrūks drosmes, pašam sev atzīties, kas ar mani ir. Mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā, šo drosmi, šo kristīgo drosmi, šo Kristus drosmi, mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā. Halleluja. Amen. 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 Kurš nerunā mēlēs? Tu runā kādreiz, ne? Pazūd kaut ko. Parunāju, bišķi mēlēs, visi, kas var.
Sodobo, ko sīdabašies, ir cīdabā, kas ir tījā lorobosī. Tevam tas patīk. Vienalga, kā tu tur šļupsi, vai kā tas tikai maz, mazās bērnīgs šeit runā. Zini, mazā šitā Annemarija. Cits kaut ko tur tā kā korejas kaut ko tur runā, mazie, kas sāk runāt, jā? Ja? Tāpēc, tavai. Dod līdzi, varo basādā, baša sātājā, loro boko, soro bašai. He labā, ka sīrām, da, basādā, baka šo sātājā, lobosījā. Sīrām, da, basādā, baka šo, da, basādā, da, baši sījā. Soron, da, baso, da, boko, šo, da, bosi, tījā, lara, basa, randa, basa, da, baši, da, baka, si, tījā. He lo, rondo, boso, da, baso, da, boko, šo, da, basa, tājā, loro bosījā. Stīc, ka tu tagad pravie to, tu nezin, ko tu dar, bet tu pravie to savu dzīvi, tu pravie to savu veselību, tu pravie to savu nākotu, baso, da, boko, šo, da, basa, tājā, tu pravie to savu zemi patreiz. Tu nesaprot, ko tu runā, bet Dievs labo. Viņš labo izdod no tevis. Roboso, dobaso, tāja, lara, baši. Eram, dobaso, dobaso, tāja, loboso. Eram, dobaso, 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 tāja, labasi, tīda, basīja. Eram, dobaso, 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 sāj. Oram, dobaso, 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 tīja, loro, baso, dobaso, tāja, roboso, dobasīja. Eram, dobaso, dobaso, tāja, loro, baso, dobaso, dobaso, tīja, labasi, tīja. Eram, dobaso, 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 tīja, loro, baso, dobaso, dobaso, tāja. Eram, dobaso, dobaso, Baša daba sada baši tija lora basa daba sija lara baka saja eran da daba sada baka sada baša daba satija basi soran da daba sati haleluja haleluja la basa da baši sija tikai pasaka kada vienam sam blaks savo šo kako mēles soda basi da baka sataja la basija eran daba sada baka sada basa taja basa daba sada baši sija holam baka sataja tu nezin ko tu runā tu sis jas neredzamam dievam saprot tu sis jas neredzamam dievam tu tici ka tas mēles ir no debesīm Un tu šī brīdī tu var izteikt tāds vārds par savu dzīvi, kaut ko tādu noprovietot, kas piepildīsies. Tu pat nezini, ko tu pateici. Saprot? Bet Dievs ir labs. Viņš ir vienmēr labs. Ja tu tādam Dievam tici, viņš var izmantot. Un šie tie svēti. Šim neredzamam Dievam. Faktiski tās ir dienas. Šeit mēs otrā apustu grāmatā te nodaļā lasām. Tā ir diena, kad veidos draudze. Kāda cilvēka ir? Satiek Dievu, vai jā, tas tā. Paiet divi gadi, nedabū kaut ko, ko grib. Kura tas Dievs ir? Un vispār, te nav jēgs, nāk, te nekas nenotiek pie šmērs. Nav jauns skaps, nav jauns tāds skaps, nav jauna mašīna, nav. Nu, pie šiem tas Dievs vajadzīgs. Es esmu dzirdējusi tev par 25 gadiem kalpošanas, nu, kalpošanas gadiem. Jā? Paliec uzticams viņam. Un te arī bija laiks, kad Kristum, viņš tā kā sēja laukā. Cik viņam paliks te uzticamie? Tā ir mūsu dzīve. Mēs ejam cauri, viņš saka, lai nepagurstat. Nepagurstat. Ka pēkšņi tev kaut kas neatbild. Neesi tā kā mūsu laikā, nemeklē zelta teļu, nemeklē citur. Viņš atbildēs tev. Vēl debesīs kaut kas tiek runāts, kaut kas notiek. Neuztraucies. Un te tā patās. Beigās viņi bija tajā augšistabā 120, Bet pēc tam, kad viņi visi bija kupi, 120 tikai palika. Tur bija tuši tūkstoši, ja viņam gāja pakaļ. 5000, vairāk kā 5000. A kur viņi visi palika? Nu, ka nedēļ vairs viņam maizes gabalu rokās un gaļas gabalu, tad pazūd kaut kur, jā. Bet tie 120 tomēr palika. Un no tiem rodās šī pirmās kristīgās draudzes. No tiem. Un tad sākās šie brīnumi, saņem svēto garu, Viņa kļūst tā patās kā pie Mozes, atceramies pirms Levī tauti, ja? Kuri tad atnākiet pie manis, kur patiešām būs ar mani? Šis ir tas pats variants. Kuri patiešām būs ar mani? Viņa izgāja laukā, viņai vēl bija tā kā jāatsaka, nu, jāiet jānogalina savu kaut kādu brāļu, māsu un kas tur, ja? Bet šeit nav, šeit vienkārši kas ir? Šeit ir pilnīgi otrādi, šeit viņi šos mirušos priekš Dieva valstības atved apakaļ svētais gars. Caur saviem brāļiem, caur šiem 120 daudzi atgriežas. Dievs ir 3000 dvēseles, kuras atgriežas no mirušā stāvokļa dzīvē, jā, kādā dzīvē. Dievs dod mūžīgo dzīvību. Un tagad tu esi mūžības grāmatu atkal atpakaļ.
Un Dievs saka, cieni to. Un vispār Bībelē teiks, nepriecājies par to, ka tu, teiksim, lūdz par kādiem, un tur dēmo, un iziet, nezinu, kādu brīnumu notiek, tur dziedināšanu notiek. Šik, nepriecājies par to. Visvairāk priecājies par to, ka tu joprojām esi dzīvības grāmatā. Priecājies par to, ka tu esi ierakstīts, un tu neesi izrakstīts. Un te mums paliek šis svētais gars, jo viņš aizlūdz par mūsu kopā ar Kristu turpām. Viņš savieno mūsu debesu ar zemi, un Kristus sēž Jēzum pie tēvam pie labās rokas un aizstāv mūs. Mums ir savs aizstāvs. Kāpēc vajadzīgs aizstāvs? Tad mēs visu laiku koplam darām. Saprot? Mums tik daudz bunti iekšā, ne mazāk kā tiem, kas par to tūkstnes gāja. Reizīm vēl vairāk, man liekas. Bet mēs vienalga esam labi. Kāpēc? Tāpēc, ka Kristus mums piedod. Bet mēs nerīkstam aizmirst komunicēt ar viņu. Mēs nerīkstam aizmirst mainīties savā dzīvē, kad viņš saka, ka jāmainās. Saprot? Jo citādi būtu tā kā šiem, nekārši var pazūst no tās grāmatas. Ja? Dievs dod mums spēku un izturību nepagurtējos brīžos, kad mēs nedzirdam tevi. Tās brīžos, kad mēs nesaprotam tevi. Jo mēs tev neredzam, mums ir grūti. Tādā lūkšanā jābūt tās, es tev neredzu. Kur tu esi? Man vajag tev. Ja tev vakar runāja, man atbildi nav. Kāpēc viņu neatbild? Parunā vēl ar viņu. Viņam patīk tev dzirdēt. Tu taču reizēm savam bērnam vienkārši neatbild. Kāpēc? Nu tā ir. Tā nav tad. Viņš tur lēnā. Vienkārši tev saka, naplus, lēm, cik tu runās? Tev nav tā bijis? Un mazie sāk runāt tevi. Kāpēc tā, kāpēc šī tā, kāpēc šī to, kāpēc šī to? Tu beigās jau vairs tur nespēj pagaidīt, pastāv klusi vēlāk par nasi. Tā nav bijis tev? Man tā ir bijis. Un ar mani ir tā ir teikuši, man tā ir teikuši. Ja? Nekas, viss būs labi. Svētais gars ir mūsos, viņš ir atstāts uz šīs zemes, viņš neko nepazūd. Bet viņš ir tikai pie tiem, kas viņu grib ar viņu runāt. Tur ir tā problēma. Un tie, kas viņu negrib, tie smējās par viņu, tie... Es arī kādreiz smējos. Man likās, tas ir šausmīgs smieklīgi. Svēto gar runāt, kaut kas vispār. Nu. Un tad uz tvaikielu gabrots, ka gribu svēto garu parunāt. Man tā doma bija, es tā sapratu to visu. Šodien daudz cilvēku tāda apkārt mums ir, ka tā arī domā daudz cilvēku. Jo viņi nekad nav runājušies ar svēto garu. Viņi nekad nav saņēmuši atbildes. Viņi nav saņēmuši to Bībeli atbildi, kurā, kad tev iet no darba projām. Un tu aizēji projām, pēc trīs dienām tur mafija iekšā ar pistolēm. Man tā bija. Bet es varēju arī necirdēt, es varēju, bet tas bija mans laiks, kad es arī mēģināju komunicēt ar svēto garu. Es sāku mēģināt, nu, dzirdēt viņu, bet tas ir, ja jūs zināt, tas ir interesants laiks. Un tad pienāk tāda laika, nu, tagad tu jau tā pierod pie tās komunikācijas, ka tu vairs tā kā, tev liekas, ka tev viss laiks, tas garš stum, un tās iepriekšējās lūkšanas tev tā kā vādajā, un tu vairs tā kā pazaudēji to komunikāciju. Man tā bija, tad tev jānožēlo, jāiešas atpakaļ. Es biju pārāk paaugstinājies, pa daudz lepenas, man likās, ka viss notiek tā patās jau. Bet tā nav. Kāpēc notiek kaut kas mums? Nu, tāpēc, ka mēs paši kaut kur tā kā raviem rociņu laukā tētiem no rokām, neklausam šo svēto garu, šo savu aukli, ko viņš mums ir devis. Tā ir ļoti spēcīga aukli, sargs, padomdevējs, gudrība, spēks. Tas ir viss, kas mums ir dots, un tas ir šis auglis. Jūs saprotiet, saliekat kopā Jēzu, kā pie labības kūlīša pielika sirpi pasā svētkos. Un tagad paiet šīs te 50 dienas, kad ir nedēļas svētki, kad ir šīs te pļaujas nobeigums, kad ir šīs ražas svinēšanas, kad no ražas jau kaut ko cep, maizi cep, to, ko lietos. Un svētais gars ir tas, ko mēs lietojam, saprot? Tas, kas mūs piepilda un kas mums dod spēku dzīvot, bet tā ir garīga maize. Un tā ir garīga maize, kur ir svētais gars. Viņš ir Bībelē atrodams, dievkalpojumos, slavēšanā viņš atrodams, ja? Viņš tur visur atrodams ir. Viņi reizēm vēl izjūst, reizēm vienkārši saprast, reizēm vienkārši dzirdēt. Tas ir, teiksim, tā kā es par kati lūdzu piekdien, ja? Un es dzirdu svētā garā, kāpēc nevar saprast, viņai sāpēt, kā, nu, tā kā kuņģis sāp. Bet es svētā garā dzirdu lūkšanas laikā stress. Un beigās jau tas viss bija arī laika sēstīs tā kā to. Es jau nezināju, kāpēc tā, bet es neesmu dakteris, es nezinu. Es jau patietu to, ko es dzirdu. Tas ir tā patās, ka Sanita lūdza par vienu sievieti, kas bija stāvoklī, jā, no citas draudzes. Un Sanita dzird vārdu, bērnu vārdu Estere. Un viņa prasa šai sievietei, kā tad mēs meitiņu sauksim? Un sieviete saka, nē, mums būs dēls, mums tur trīs bīskapi lūguši un vēl kaut kas, mums būs dēls. Kā jūs domājat, kas piedzim? Meiti. Tikai vajadz sauk par Esteri, nevis par kaut kādu izdomāt, pašu izdomāt vārdu. Bunci mūsos.
Dievs tev pasaka, ka būs meita. Dievs pasaka vārdu, bīsties, nosauc šo meitiņu tieši tādā vārdā. Nu, var vēl kādu klāt pielikt, bet tas ir, tam jābūt primāram, jo pēc šī vārda Dievs viņu sauks. Tās it kā vienkārši lietas par prioritātēm, par spēku, par nu, šiem dievišķām lietām. Viņam viss ir sakārtots, viņš ir kārtības Dievs. Viņam ir savi laiki. Tāpēc ir tie svētki, kaut kā viņš tagad salicis ir par šiem svētkiem, nu, ka mēs svinam šo svētus attiecīgos laikos, ja? Viņš arī kaut kādu, viņš grib, lai mēs svinām. Un tā, tas ir laiks, viņš šodien, vasaras svētku laiks, jau lieldienu laiks. Tur ir teikts, svina vienkārši šabatu. Ko tas uzīmē? Nestrādā neviens. Kāpēc? Bet nevis tā nestrādāšu, un tagad tieši tur paskatīšos kaut kāds tur, kaut ko tur ieši tur darīt tur, ja? Tas pipild man ar kaut ko citu, tie teiks velti šo dienu Dievam. Ar viņu kopā priecēs viss tavs nams, lai ir kopā ar viņu. Priecēs par viņu šīm lietām, domājot, runājot par viņu. Tiem jau būtu svētkiem, kad mēs atvērām visus darbus, visus skriešanas, iešanas, un mēs kopīgi gan, lai es un mans nams, es un mani bērni, manu bērnu bērni zinātu Dieva ceļus. Tas ir laiks arī, kad ir runāt par to, jo tad, kad tu esi darbā, tu nevienmēr tu to var izdarīt. Es un visi, kas te namā, mēs svinam šos svētkus. Mums liekamies, mēs priecājamies, mēs runājam, mēs ēdam kopā, mēs dzeram garšīgu kafiju, ēdam kūkus šodien, un ejam ciem, nu, var ciemos aiziet arī, un aicinu pie sevis ciemos, priecājies šodien. Es esmu dzīves grāmatās spēks, kas man ierakstīs. Šis spēks ir manī, kas man notur pie dzīvības. Arī tad, kad es nebūšu uz šīs zemes, es būšu izdzīvojis visu, man ir spēks, tā kā sēklā iekšā tas, nu, tas Kā to sauc to? Vai, tas kas dzenārā to, nu, tos asnus, ja? Man ir tas spēks iekšā. Es uzdīkšu arī tad, kad es vairs neelpošu. Šie tie svētki. Šis ir tāds briedušās maizes svētki, ja? Halleluja! Šis mums ir devis šo maizi. Mums tik jāsaproti. Mēs viņu neredzam. Tāpat, kad Dievu neredzam. Bet viņš ir. Amen! Nu, patika, ka vakar bija tur, nu, ģimenes svētkus, par paldies Dievam par ģimenes svētkiem, un brīnišķīgs laiks tur bija, un pasākums, un viss, un tur bija jaurspējas grupa, kurā tur, ne jaurspējas, tā bija dravnieku ģimene. Dravnieku ģimene ļoti labi pateica, man patika, ka viņa teica, viņa dziedēja dziesmu, viņa saka, ka dzīvot, tas nozīmē dzīvību, nu, dzīvot, nu, nu tas, tā īstā būtība šīm vārdiem ir, ka tu esi kopā ar Kristu. Tu dzīvo šo dzīvi, bet tu esi kopā ar Kristu. Ko tas nozīmē, ka kopā ar Kristu tu šeit dzīvo šīs zemes, un tev ir svētais gars, kas tev vada pa šo dzīvi. Un tu neesi viens. Jo mēs varam dzīvot kopā vienā aizstāvā ar 20 cilvēkiem, un jūsties ļoti vientuli. Pareizi. Dažkārt pat, nu, labāk domājam, ka nebūtu tik daudz to cilvēku iekšē. Īstais dzīvības spēks ir mūsos. Šie dzīvības spēka svētki. Šie nav vasarai svētki. Šie svētki pat iznāk pat pēc, mēs teiksim, sakam, vasaras svētki, tas, ka tas ir latviešu pagānisms kaut kā pilnīgs klāt nosaukumam, ja, kaut kā tur sakrustots. Bet, principā, šie ir faktiski priekš, nu, priekš Izraels, tas iznāk tā, ka tāda rudens svētki, gan es saprotu. Otrādi, jo viņiem jaunais gads būs septembrī. Tagad ir rudens. Viņi ir ievēlēts ražu. Tad, kad es biju Izraēlā, es nezinu, kas tas tur viņiem bija, kaut kāds pavasars, laikam, jo es, un interesanti, ka es atbraucu ar to lielo lietu. Vētu, sniegs pat bija, jā, bet, nu, viņiem tas viss ir labi tajā zemē, kad, nu, ir valgums, ir, jā. Tā kā, slavu Dievam, viņš ir mūsu, šis spēks, kas mūs vada, kas mūs atkal cels augšā, kad mēs kļūdāmies, viņš atkal mūs atjaunā, mēs esam sasnumuši, viņš atkal mūs var dziedināt, viņš ir tas, kas vat iet, viņš no iekšpus to dara, jā, bet viņam ir vajadzīgs Dieva vārds, viņš uz Dieva vārdu paklaus, tāpēc atzīgs Dieva vārds. Viņš ir saistībā ar Dievu, viņš ir tas, kurš ir vienmēr uzticams Dieva vārdam. Vienmēr viņš tic tam, un viņš dara to. Viņa tikai vajag, lai mēs arī noticam, viņš tic, mēs noticam, un Dievs vārds pats par sevi patiesība. Ja? Un tā viss notiek. Nu, vienmēr mēs spējam noticam, kāpēc Dievs man nedziedina? Tuvojies vairāk viņam un mēģi noticēt. Ļaujies viņam. Halleluja, slavu Tev, kungs. Šie svētki ir cieši saistīti ar upurēšanu. Šie ir upuri svētki, tāpēc, ka ir ražas svētki. Un, nu, te es gribētu tev tagad apdomājies par tiem upuriem. Citā reize, varbūt, mums vajag iepriekš jau paziņot ātrāk, varbūt es tā nepadomāju. Tas ir gan lieldienās, kad mēs nesam, tāpēc, ka Kristus pats par sevi bija upurs.
Un, nu, mēs tuvojamies Dievam īpaši. Dienā ar mums tā nesanāk, bet katrs upurs mūs tuvina Dievam. Kāpēc? Jo mēs atdodam no sevis kaut ko. Mūsu paliek mazāk. Un mums vienmēr ir, zinat kā, nauda ir ļoti tāda, nu, tāda lieta. Es domāju, ka šādās dienās varētu pienest arī ne tikai naudu. Te varētu arī būt vienkārši uz galda atrast kaut kas, kas tev ir cits kaut kas, ko tu gribi atdot Dievam uz dāvanu. Teiksim, es zinu, mēs vakar bijām atvedām Aldu mājās, un Alci, kas rīt atnesīšu, upurēšu savu, viņai uzziedēšu daudz skaistu margrietīšu, viņa man arī iedeva. Viņa atnesa margrietīšu šodien, es nesīšu Dievu margrietīšu šodien vasaras svētkos. Es domāju, nu es arī nevaru palikt, es arī atnesu, nu, smaržu, svētā gara smaržu, man patīk lielī smarža, jā. Un es domāju, ka es gribu, lai uz mūsu altāru būtu svētā gara smarža. Un, nu, reizēm, nu, tas vīraks, viņš tiek aizvietots ar eļu, man šeit ir eļa līdzi arī, jā. Tad ar eļu var svētīties tie, kas nožēlo savus grēkus, jā. Nevajag svētīties vienkārši tāpatās. Un nožēlo, kas tev ir kaut kas, ko tu domā, kas Dievam var nepatikt. Nevis tāpēc, ka tu domā, ka tas būtu labas. Bet tad varbūt ir kaut kas, kas saskaņā Dieva vārdu, un tavā dzīve nav īsti pareizi. Tas jānožēlo. Un ja tu gribi šodien, nu, iesmaržināties ar tā kunga vīraku, un viņš saka, nu, lai svētās tie, kas grib sekot, kas grib būt kopā viņu, kas nav pret viņu, jā, un lai viņi būtu svētīti. Es te necā derība nemeklēšu tur rakstvietu tagad, es varu patās blakus, ja bija otrā mūsu grāmatā. Tā kā es tev šodien gribu aicināt uz upurēšanu. Un atkal te ir svētais gārs, tev palīdzēs vienmēr saprast, cik daudz tu upurēt. Dažkārt viņš pašsaka daudz, un tāpēc cilvēki baidās svētam garam prasīt, vai ka viņš nepasaka pa daudz, labāk ticīgais saskaitīja pats. Citi man ir bijuši tādi, te, nu, bijuši tādi draudzes locekļi, pat bijuši, kas speciāli neņēma līdzi uz draudzi naudas maku, bet nāca, nu, man ir kartē nauda, paņēma divu lati un vairāk neņēma līdzi, nu, lai nebūtu tā, ka dievkalpojumā tagad te kaut ko saka, un sirds pamudināt, un tagad noziedos, es saku, es pateiktu, tas ir vismuļķīgākais, ko var izdarīt, tu var zaudēt tāds, nu, jo tā ir sēkla. Tā ir tava ticības sēkla, tāpat nav naudas sēkla, tā ir ticības sēkla tam, ka tu arī nepietrūks. Tu it kā pasaka ar savu darbību, Dievam, man nepietrūks. Un vispār upuri, kāpēc mēs pienākam pie upuriem? Ne tikai tāpēc, ka mēs kaut ko, ka Dievam ļoti patīk, ka mēs kaut upurējam, bet arī tāpēc, ka tas upurs ir kā lūkšana faktiski. Tu it kā bez vārdiem lūdz, tāpēc, kad Ādams arī viņu pazaudē šo komunikāciju. Lūkšana, faktiski tas upurs ir, ka tu viņu pienes ar lūkšanu, lai tavs upurs palikt par lūkšanu. Nu, es nezinu, tad grūti paskārot, bet, nu, mēģinu saprast. Pienest savu upuru ar lūkšanu, lai tas viss paliek par lūkšanu tam kungam. Principā tā ir komunikācija ar Dievu. Un svētais gars atkal viņš ir palīgs, kas palīdz atkal sarunoties ar Dievu. Tāpēc ir derē viņu parunāt ar svēto garu. Šī bija diena, kad ebreji, vai tāpēc viņi arī tajā dienā bija gatavi tur raut nost visu to zeltu un viss kāpēc. Viņi zināja, ka šī ir īpaša diena, upur diena Dievam, ka var pietuvoties Dievam un ka Dievs tev kaut ko izdarīs. Ja viņi ticēja tam. Tāpēc tās bija tāds laiks. Tāpēc es tev arī šodien tagad aicinu. Ja tu neesi sagatavojis upuru, un tev tā kā, nu, gadījies, ka kaut kā tu neesi bijis kaut kur, un tev tagad svētais gars runā, ka tev tā kā, nu, tev ir makā tik un tik. Nu, man arī gadās, ka es iztērēju visu, pat kapējies iztērēju visu, nekas vairs nav iekšā, ja? Ko es daru? Es uzrakstu apsolījumu, un pēc tam atnesu. Kāpēc? Lai es nepazaudētu.